Tev patīk dziedāt? Tu sapņo par iespēju mācīties pie zvaigznēm un uzstāties uz lielās skatuves? Tad festivāls Laima Randevu Jūrmala gaida tieši tevi. Piedalies projektā Laima Voice. Publicē internetā video rūlīti, kurā demonstrē savas vokālās spējas. Pievieno tempuri Laima Voice un gaidi uzaicinājumu uz kastingu. Dalībniekiem būs meistarklases kopā ar augstākā līmeņa profesionāļiem. Finālistiem pārvērtības pašas Laimas vadībā. Savukārt uzvarētājs saņems iespēju uzstāties Dzintaru koncertzālē festivāla Laima Randevu Jūrmala ietvaros, kas notiks Dzintaru koncertzālē no 24. Līdz 26. Jūlijam. Plašāka informācija un konkursa noteikumi pieejami mājaslapā laimafestival.lv. Izmantoj iespēju parādīt un pierādīt sevi. Es ar interesi gaidīšu tavu video pieteikumu. Lai veicas!